Labdien, cienījamo skatītāji! Ar jums kopā ir Jēkabpils slimnīca, Jēkabpils slimnīcas valde, valdes priekšsēdētāja Margita Meļņikavas kundze un es, Renārs Putniņš. Šodien mēs gribētu parunāt par divām lietām un konkrēti par to. Pirmā būtu par slimnīcas darbības kārtību saistībā ar Covid, ar tām izmaiņām un ar tālāko mūsu darbu, kas notiks pēc šīs ārkārtas situācijas iespējamās atcelšanas, un arī par to, kā mums veicās un cik tālu mēs esam tikuši ar Eiropas finansēto slimnīcas būvniecības projektu. Tad varbūt sāksim par mūsu slimnīcas kārtību, ko varētu izstāstīt mūsu valdes priekšsēdētāja Margita Meļņikava. Tā. Labdien! Tātad attiecībā uz valsts apmaksāto veselības aprūpes pakalpojumu sniegšanu un arī maksas pakalpojumu sniegšanu varu pateikt to, ka atbilstoši veselības ministrijas rīkojumam no 29. Maija un arī no 3. Maija principā tiek atsākti un atjaunot visi veselības aprūpes pakalpojumi. Tajā skaitā dienas stacionāra ķirurģiskās operācijas vispārējā anestēzijā. Kā mēs ļoti labi zinām, tad līdz šim bija dienas stacionāra operācijas, kas bija veicamas tikai lokālā, intravenozā vai spinālā anestēzijā. Līdz ar ko no nākamās nedēļas arī mūsu slimnīcā pakāpeniski atjaunosim visus šos te dienas stacionāra pakalpojumus, proti ķirurģiskās operācijas. Labvēlīgā gadījumā, ja 9. Jūnijā šī te ārkārtas situācija tiks noslēgta, tad stāsies spēkā veselības ministrijas un ministru kabineta noteikumi 555, kas bija spēkā līdz šīs te ārkārtas situācijas veselības ministrijas rīkojumam. Un tādā veidā šie te veselības aprūpes pakalpojumi apjoms un arī darba un organizēšanas kārtība būs tieši tāda pati, kāda tā ir bijusi pirms ārkārtas situācijas. Un vai mēs atjaunojam vecāku gadu gaimu cilvēkiem arī šo dienas stacionāru ķirurģisko pakalpojumu, jo līdz šim bija tā, ka pēc 65 gadu tomēr mēs izvairījāmies operēt šos pacientus pēc ministru kabineta noteikumiem. Jā, arī attiecībā uz vecākā gada gājuma cilvēkiem, kas bija un arī joprojām ir šī te riskantā grupa attiecībā uz Covid infekcijas, teiksim, komplikāciju iegūšanu, tad arī šiem te pacientiem būs iespēja saņemt dienas stacionāra vai stacionāra plānveida operācijas, bet jāņem vērā arī to, ka pašlaik joprojām būs šī te prasība attiecībā uz Covid testa veikšanu, proti, ja pacients nāk uz plānveida operāciju vai uz plānveida invazīzmu, vai izmeklējam, kā, piemēram, ka endoskopija vai kolonoskopija, tad šis tests būs nepieciešams un šī testa rezultātam būtu jābūt negatīvam un nevēlāk kā 48 stundas pirms šīs te plānveida pakalpojuma saņemšanas. Tas ir svarīgi gan esošajiem pacientiem mūsu stacionārā, gan arī mūsu personālam, jo mēs vēlamies pasargāt ne tikai savu personālu, bet arī visus iedzīvotājus un pacientus, kas saņems un arī šobrīd saņem veselības aprūpes pakalpojumus. Un par savukārt par mūsu karantīnas izsludināšanu mēs domāsim 9. Jūnijā, vai mēs pagarinām slimnīcas karantīnu vai ne, saistībā ar to, vai drīkst apmeklēt vai nedrīkst apmeklēt piederīgie pa savus pacientus. Jā, attiecībā uz karantīnas šo te izsludināto karantīnu diennakti stacionārā, es varu pateikt to, ka jā, līdz 9. Jūnijam šī te karantīna būs spēkā un pacienti piederīgie nedrīkstēs apmeklēt savus piederīgos stacionāra telpās vai ārpus tās, bet pēc 9. Jūnija mēs lemsim, bet es varu uzreiz pateikt, ka šī te piederīgo apmeklēšana nebūs pieejama visu laiku no 8. Līdz 10. Vai pusnaktī, kad nu kā kurš gribēs, bet būs noteikti stundas, kad šī te pacienta apmeklēšana būs atļauta. Jā. Un tad otrais jautājums ir par Eiropas projektu, tā virzību,
uz doto mirkli mēs esam panākuši to, ka ir dabūts projekts ārā no projektētājiem, viņu ir izvērtējuši mūsu būveksperti un arī devuši pozitīvu lēmumu gan par ambulatorās polikliniskās daļu, gan arī par stacionāra slimnīcas daļu šo projektiem. Un šis projekts ir tālāk virzījies uz attiecīgām instancēm, no kurām arī ir saņemts pašvaldību instances, no kurām ir saņemts pozitīvi atzinumi. Tāpēc šonedēļ tiek iesniegts projekts Jēkabpils būvvaldē un gaidam, ka tuvākajā laikā saņemsim no viņiem pozitīvu atbildi un nākošās tuvāko nedēļu laikā tiks sludināts ārā konkurs uz slimnīcas būvniecību. Un jācer, ka 22. Gada beigās, tas ir vēlākais datums, ka mums būs jauna uzņemšanas nodaļa un atjaunota poliklinikas daļa. Tas arī bija viss šodienai. Paldies! Paldies!